vēl jāņēpavis drīz zona Rīgā sākas tematiskie ielīgošanas pasākumi. Šodien Griziņkalna parkā vairākas folkloras kopas rūpēsies par ielīgošanu ar dziesmām, dančiem, rotaļām un vainagu vīšanu. Vērmanas dārzā varēs apgūt tematiskas svētku dziesmas latviešu, arī ukraiņu valodā. Ukrainā starp citu gadu īsākajā naktī svin Ivana Kupalas svētkus. Bet savukārt Andreja ostas teritorijā būs līgotņu dziedāšana, jāņa tradīcija mācīšanās, rotaļas un sadancošana. Un ļoti plaša ielīgošanas programma arī līdz pat jāņa ostas citu būs arī tradicionālais zāļu tirgus Vecrīgā doma laukumā atgriezīs. Kāda vēl jāņa tagad paspēja sagatavoties, samācīties tās tradīcijas, rotaļas un visu, kas var noderēt? Nu, varbūt īsu brīdi, bet kāpēc ne? Var ar citās dienās noderēt, citās saviesīgās tikšanās reizēs, ne tikai pašos jāņos. Jā, bet šobrīd bez 3 minūtēm 8 jau un mums Ilze pievienojusies 7 bez 3 minūtēm. Jā, labrīt. Var paspēt ievingrināt arī pirkstus, lai sapītu kādu vainagu vai kādu citu rokdarbu izdarīt. To noteikti varēja darīt arī vakar tie, kas valsts austrumos dzīvoja, valsts centrālajā daļā, jo lija, stipri lija, un šī brīža aktuālā informācija liecina, ka pēdējā diennaktī līdz 5:00 viss lielākais nokrišņu daudzums novērots Gulbenē, tāpat Alūksnē un Jēkabpilī. Un jāpiebilst, ka šobrīd Alūksnē un Alūksnes apkaimē joprojām turpinās lietas, līdz ar to šie te skaitļi varētu arī mainīties. Protams, stiprais lietus daudz viet radīja sarežģījumus, gan pārvietoties ar automašīnu, kādam pārvietoties arī ar kājām, izskaloti ceļa posmi, šis tā tad ir no Alūksnes puses. Tāpat, protams, pielijuši māju pagalmi un daudz dārzi, kur video no Jelgavas puses vienkārši slīkst ūdenī. Šis video konkrēti ir no Gulbenes, kur var redzēt, kā ir aplūdes pagalms, un nākamajos video tad būs piemājas dārzi un dobes, kur tik tiešām jācer, ka tā raža tomēr būs un viss būs kārtībā, bet tik spēcīgs un stiprs lietus Latvijā pēdējo reizi novērots 2017. Gadā, un tas bija augustā, un kopumā jāsaka, ka vairākās novērojuma stacijās pārs visa jūnija mēneša nokrišņu daudzums. Tā kā tik tiešām lietus un ūdens bija daudz. Jā, un starp citu noteikti varam arī aicināt skatītājus. Ja jums ir nofilmēta video vai ir fotografijas no šiem lietus sakām, mēs noteikti tās esam gatavi parādīt. Sūtiet mums uz WhatsApp numuru 20553333. Šobrīd laika prognoze. Jā. Tas ir pamats gan apdomāt, gan arī jautāt tālāk, pēc tam jau atbildīgajiem. Paldies par sarunu šorīt. Paldies. Toms Nāburgs, Latvijas vēja enerģijas asociācijas vadītājs, un atgādinām tātad pasaules vēja dienu šodien. Un, gluži, kā atzīmējot... Vējos ar citu diezgan stipri. Kā atzīmējot savu īpašo dienu, arī vējš ir nolēmis nedaudz aktīvāk iznākt laukā un, jā, nedaudz paplojinīt arī matus. Vai Ilzai arī matu plojinīt tiek šobrīd? Nu, tā šūpojās zāri fonā. Labrīt, Ilze. Labrīt. Labrīt, jā, šorīt pretstatā vakardienai debesis lielākoties ir skaidrs, daudzviet jau spoži spīd saule, ir pastiprinājies ziemeļrietumu puses vējš, un kā redzams, jā, tos matus arī nedaudz plūnī, bet Alūksnē un arī Alūksnes apkaimē joprojām debesis ir apmākušās, un tur joprojām turpinās lietus. Un vislielākais nokrišņu daudzums pēdējā diennaktī ir reģistrēts Gulbenē, Alūksnē, tāpat arī Skrīveros. Daudzviet valsts centrālajā daļā vēja ūdens daudzums un nokrišņu daudzums pēdējā diennaktī bija no 30 līdz 50 mm, bet bez nokrišņiem un saulēna diena vakar bija daudzviet Kurzemē. Par laikapstākļiem šodien, tad šodien daudzviet uzspīdēs saule, lietus nav gaidāms, bet sagaidīsim visai augstu un arī brīžiem brāzmainu ziemeļrietumu puses vēju brāzmās līdz 15-17 metriem sekundē. Bet dienā saule gaisu sasildīs līdz plus 17, plus 22 grādiem. Rīgā šobrīd spīd saule, bet valdošais ir brāzmaini, ziemeļrietumu vējš, gaisa temperatūra plus 12 grādi, diena būs saulaina un dienā gaisa temperatūra paaugstināsies līdz plus 20. Kāpēc?
esiet sveicināti. Labs rīts trešdienā, pasaules vēja diena un izrādās arī vēl smaida diena nacionālā, laikam tas Amerikā. Jā, un arī megalodona diena, tam ar plašu smaids, jā, nu tā lielai aizivī. Tagad droši vien tas viss ir salikts kopā. Viņš atpūš un aizpūš megalodonu un tas pasmaida un mēs uzsmaidām viņam. Uzsmaidām arī mēs viens otram. 7:32 minūtēs ir 15. jūnija rīts un mēs turpinām ar vēl citiem tematiem. Kā Rīga pašlaik tiek galā ar atbalstu Ukrainas bēgļu?